Izskatās, ka LMT ir veicis izmaiņas manā datorā. Šeit man otrā lapiņa bija no malas, tas tur ikona draugiem LV, un te bija LMT. Te ir palicis LMT, un šeit ir draugiem LV. Nu, interesanti, interesanti, kā LMT var veikt izmaiņas manā datorā. Vēl vienas izmaiņas tikko pamanīju. Te rakstīts, ka Latvijā, krievu valodā, te ir V, te ir počta, te ir kartienkie. Nu, LMT rullē. Man visu laiku bija neierobežots interneta apjoms. Šodien redzu, ka ir rakstīts 50 gigabaiti iztērēts. Un te ir cenas tādas, nu nepajokam. Vienreizējs papildinājums un neiebilstu lietot. Paskatīsimies. Nu, ja ātrums, protams, ir samazināts, pagaidīsim. Lapas atkārtota ielāde būs pieejama pēc, nu tā tālāk, ka būs 0-0, tad būs babah. Pie 0-0 nekas nenotika. Tikai parādījās. Pakalpojums nav pieejams, interesanti. LMT pats nepielaiž pie savas lapas.